Dieva mīlestība, Jēzus Kristus žēlastība un Svētā Gara sadraudzība lai ir ar mums visiem. Mēs ieklausīsimies lasījumā no Lūkas evaņģēlija, kas paredzēta šai otrā adventa svētdienai. Cēzara Tiberija 15. Valdīšanas gadā, kad Poncijs Pilāts bija vietvaldis Jūdejā un Herods tetrarhs Galilejā, un Filips, viņa brālis, tetrarhs Itūrejas un Trahonitīdas zemēs, un Lisanijs tetrarhs Abilenē, augsto priesteru Hannas un Kajapas laikā, Dieva vārds nāca tuksnesī pār Jāni Zaharijas dēlu. Viņš gāja pa visu Jordānas apvidu, sludinādams grēku nožēles kristību grēku piedošanai, kā rakstīts pravieša Jesajas grāmatā. Saucēja balsts tuksnesī, sagatavojiet kungam ceļu, dariet līdzenas viņa takas, katra ieveja, lai to piepildīta, un katrs pakalns un paugurs, lai tiek novīdzināts, līkumi, lai top taisni, un grambas par līdzenu ceļu, un visa miesa redzēs Dieva pestīšanu. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu, lūdzam, ka Tavs vārds svētī mūs, jo Tavs vārds ir mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Jau vairākus gadus esam pamanījuši, ka Adventa laikā pienāk viena svētdiena, kad mēs apstājamies un pieminam bērnus. Tā tas jau īpaši būs šodien dievkalpojumā pulksten 12. Un to mēs darām tāpēc, lai vēlreiz sev atgādinātu, ka pat zaudējot visdārgāko, tik un tā tas nevis pieder tagad nāvei, bet dzīvei. Mūsu lielajai dzīvei, kas ir daudz lielāka par to, ko mēs par dzīvi saucam un domājam ikdienā. Tāpēc tāda arī ir šīs svētdienas svarīgā vēsts, ka šie cilvēki ir. Jo tas, kas viņi ir, tas atrod, meklē, izvauž ceļu pie katra, kas nemitas par viņiem domāt, tos atcerēties un mīlēt. Un īpaši nozīme šī doma iegūst, kad mēs nopietni pārdomājam, kas tad ir advents, šis sagatavošanās laiks Kristus dzimšanai, viņa ienākšanai, viņa uzniršanai mūsos. Advents pievērš mūsu uzmanību sev pašiem, jo tas ir stāsts par cilvēku. Par to, kas un kāds patiesībā ir cilvēks. Stāsts par Dieva ienākšanu pasaulē, Jēzus piedzimšanu Betlēmē, ir kā neaptverami ietilpīga glezna, kas vēstī. Dievs nojauc visas cilvēku apzināti un neapzināti izveidotās robežas, un tuvojas, lai katrs cilvēks varētu apzināties, ka Dievs ir mūsu būtības pamats. Mūsu dziļuma dimensija, ka katrā cilvēkā sākas, kas bezgalīgs. Iedomāsimies neaptverami dziļu aku, kurai virsū uzlikts smags betona vāks. Mēs domājam, ka cilvēks ir šis vāks, kas labi turas uz zemes, uz šī vāka top viņa dzīve, šim vākam ir skaidrs malas, mēs cenšamies no šī vāka nenokrist un tā. Taču izrādās cilvēks ir arī tas viss, kas sākas zem šī vāka. Tas milzīgais dziļums, plašums, tur dzīvību nesošais ūdens. Tas ir tā, ka mēs iedomātos, es esmu sala. Viena pati maza sala lielajā okeānā. Tā neko.
Labi. Un piepieši kāds mums teiktu, klau, tu esi arī viss šis okeāns. Sava arī, jā. Taču tā ir diezgan nenozīmīga sava lielajā okeānā, kurā ir daudzas vēl neatklātas un neizpētītas savas kontinenta un jūras. Man šķiet, ka advents grib pievērst mūsu uzmanību mūsu katra, jā, katra cilvēka patiesajiem mērogiem, kurus mēs varam apjaust vienīgi ļaujoties tam, kas uznirst, piedzimst, nāk no tā, ko mēs tik zīmīgā kārtā saucam par debesīm, bet kas nav nekas cits kā dziļums mūsos, dziļums šajā esībā, tas no kā ir radies viss, kas ir. Mēs esam pieraduši uz sevi skatīties kā uz šo mazo salu, kas tik vientuļa, ierobežota, nereti tik kaila un maza laikā un telpā paceļās virs okeāna zelmēm un atkal tajās nogrimst, taču adventa laiks ir kā tāds sauciens šajā tūkstensīgajā okeānā, cilvēks ir ne tikai tas. Pēc būtības cilvēks ir kas neaptverami vairāk. Viņa patiesā būtība, sirds, gars nav ierobežoti šajā savā, kuru mēs devējam par savu dzīvi, un par kuru sirds dziļumos esam pārliecināti, ka nec pirms tās, nec pēc tās nekā nav. Ziniet, es tiešām domāju, ka vai ko mēs teiktu, kam mēs ticam, sirds dziļumos mēs tam neticam, ka ir kaut kas pirms un ir kaut kas pēc. Ka šī sava ir tikai viena, maza, jā, varbūt pati mazākā mūsu lielās dzīves daļa, tās dzīves, kura nekad nav sākusies, jo ir vienmēr bijusi un tāpēc nekad nevar beigties. Un atcerēsimies, ko Jēzus teica par mazākajiem, kā tos ir jāuzņem, jāmīl, jācienā, jāgoda, jāgodā. Tas ir tas, ko saka apostols Pāvils, vismazākais ir pelnījis vislielāko cieņu mūsu mazās dzīves. Un tāpēc man šķiet, ka dzīves nevar salīdzināt, nav īsas un garas, izdevušās un neizdevušās, piepildītas un nepiepildītas, laimīgas un nelaimīgas dzīves. Mums nav jāsalīdzina šī mazā sala okeāna vidu ar citām. Mums nav jāmēģina dot šai savai mazajai saliņai klins radzītai okeāna plašumos kāds vērtējums, bet jāpaceļ sava sirds iepratī tam, kas ir šī mazā sala, neatņemama daļa no tā lielā. Un tas lielais esam mēs. Tas, kurš mūsos vienmēr un mūžīgi saka, es esmu. Kā būtu, ja mēs mēģinātu domāt par sevi un arī saviem bērniem, ne tikai kā pār šīm mazajām saliņām draudīgās realitātes vidū, bet ka mēs mēģinātu domāt par sevi un arī saviem bērniem kā pār kaut ko tādu, kas ietver ne tikai šo mazo saliņu, kas sākas un beidzas, bet arī visu okeānu, tā neatklātās dzīves, plašums, kontinents, meridiāns. Jebkura dzīve ir maza. Un jebkura maza dzīve, vai pirms piedzimšanas, vai pēc tās, vai 10, vai 20, vai 90 gadus veca, jebkura mazā dzīve izaug no sevis laukā un atverās tam, kas mēs esam īstenībā. Mazā dzīve atstāj savu un dodas lielajos ūdeņos, lai atklāt to, kas tā ir īstenībā. Mēs ļoti baidāmies no šī brīža. Mūs tindzina bailes par to, kas notiks, kad būs jāatstāj šī dzīve, tā sava lielajā okeānā. Un mūsu laikmet cilvēkam, un tur mēs esam visi vienādi, ticīgi, neticīgi, kristīgi, nekristīgi, ir tikpat kā neiespējami aptvert, ka sava un okeāns ir kaut kas viens. Ka es esmu sava, es esmu šis mazais nogrieznītis laikā un telpā, es esmu starp šīm robežām, no kurām viena ir iekauta manā dzimšanas apliecībā un otru reizi iekauts manā miršanas apliecībā, un tieši tikpat daudz un daudzkārt vairāk es esmu tas, kas ir pirms un aiz šīm robežām. Es esmu mazā sava, un es esmu lielais okeāns un neizpētītais kontinents. Mani stindzina bailes iziet no šīs istabas, par kuru es domāju, ka tā vienīgā ir mana dzīve un viss, kas es esmu. Jo es sirdziļumos neticu, ka es šīm durvīm vispār kas ir.
bet varbūt visa dzīves jēga slēpjas tajā, pamazām uzticēties, sevi pieradināt, pieņemt domu, ka es esmu ne tikai mazā istaba, bet visa neaptveramā pils. Ka tas, ko es sastapšu ar šīm durvīm, būs nevis kaut kas biedējošs, tukšs, bais, bet es pats, Kristus manī, Dievs cilvēkā. Es mirstu un augšām ceļos, es mirstu un dzīvoju. Jebkura šīs zemes dzīve ir maza. Iepretī tajai lielajai dzīvei, kura mums pieder tik pat un daudzkārt vairāk kā tā, ko pazīstam šobrīd. Šo vismazāko mīlēt, cienīt, novērtēt, apjaust, ka bez šī mazā mezgliņa, bez mūsu dzīves, bez šī mazā mezgliņa lielajā tīklā nevarētu pastāvēt arī viss esības tīkls. Mana dzīve, šis mazais mezgliņš, ir ļoti svarīga. Bez tās nevarētu pastāvēt viss pārējais. Dzīve ir svarīga un vērtīga pati par sevi, lai kas tajā notiktu, tas viss dzīvi neizsaka. Tieši tāpēc es teicu, ka nav labas un sliktas, veselas un slimas īsas un garas dzīves. Jo dzīvē jēgu un vērtību dod nevis tas, kas notiek tās virspusē, bet gan tas, ka tā balstās uz dziļumiem. Dievā, Kristū, debesīs, mūžībā. Okeānu izsaka nevis viļņi un putes, bet dzīves, jo viļņojas arī ūdens vannā. Bet okeāns ir tas, kas ir neaptverami plašs un neaptverami dziļš. Un ja es saku, es esmu šī mazā sala, man ir jāsaka arī, es esmu šis okeāns. Līdzīgi kā krasts, ja kāds grib būt krasts, tad tam ir jābūt gan jūrai, gan smiltīm, gan arī tajā līnijai, kur abas attiekas. Krasts nevar būt bez jūras un nevar būt bez līnijas, kur sāks smilts. Krastu veidu abu. Krasts ir abu. Adventa laiks mūs aicina izvērtēt šos visus pretstatus. Jo Dieva nākšana pasaulē iezīmē visfundamentālākā pretstata beigas, visnocietinātākās robežas nojaukšana. Starp cilvēku un Dievu vairs nav robežas. Tā ir atcelta, nojaukta. Mūra vairs nav. Nekādu nograpstītu smilšu, kas atturētu robežu pārkāpējus pie robežas starp cilvēku un Dievu. Nevienam, kurš vēlas atrast Dievu, vairs nav jāuzrāda pase vai jāsaņem vīza kādā gara kantorī. Pie robežas starp cilvēku un Dievu neviens vairs netiek izskatīts vai neved pāri robežai, ko neatļautu kādu ne tādu literatūru vai ko citu. Nevaru gan atturēties, nepasakot, ka šī robeža lielākoties ir vienmēr bijusi un arī ir paši cilvēki izveidot. Tas ir tā kā Rietumberlīnē, kuru gan apjoza mūris un robeža. Un to robežu, kā apsēst, sargāja vienā pusē, nevien nelaižot ne tuvumā. Bet otra puse to nemaz neuzskatīja par robežu. Un tāpēc jebkurš varēja pienākt pie uzceltā mūra, to aprakstīt, apzīmēt, cik tuvu vien gribēja. Vieniem tā bija robeža, kur jāšau nost katrs, kas tai tuvojas, bet otriem tā nebija robeža. Tā bija tikai līnija. Dievu un cilvēku atdava nevis vairs robeža, bet līnija. Nevis robeža, uz kuras notiek cīņas, bet līnija, kas ļauj pamanīt atšķirības, daudzveidību, mācīties, bagātināties. Ar domu, ka tas, kas šai pus un tai pus līnijas beigu beigās ir kaut kas viens, nevis divi. Ka Dievs ir gan te, gan tur, un cilvēks ir gan te, gan tur. Ne tikai te vai tur. Advents nojaut šo vai un sāk pārveidot to par un. Dieva nākšana aicina mūs godīgi paskatīties arī uz pārējām robežām, kuras stingri ierobežo to, kas mēs esam un kā mēs sevi un šo esību redzam. Un nonākt pie atskārsmas, ka visas šīs robežas, kas bieži vien dzeloņu stieplēm vītas, ir nevis īstenība, bet gan tas, kā mēs šo īstenību redzam, kā mēs viņu sadalām, kā mēs viņu rediģējam.
Un to tik izcili skaisti pasaka šodien tie dzirdētie vārdi no Lūkas evaņģēlī. Sagatavojiet kungam ceļu, dariet līdzenas viņa takas. Katrai ievejai, ja to piepildītai, katrs pakauns un paugurs vai tiek nolīdzināts, līkumi vai top taisni, un grambas par līdzenu ceļu, un visa miesa redzēs Dieva pestīšanu. Mūsu galvās, sirdīs, tajā, kā redzam, domājam un uztveram, tur mēs esam izveidojuši paši un ir arī izveidojušās pašas ievejas, pakauni, pauguri, līkumi, grambas. Taču mūsu patiesais ceļš ir taisns. To neapstādina robežas, dzeloņstiepes, vaļņi, mūri vai pārakti ceļi. Mūsu katra patiesais ceļš ir Kristus ceļš. Neizsmeļams, neapturams, mūžīgs, tas, ko izsaka šis vārds, taisns. Un tad, kad mēs domājam par robežu, kuras vārds ir nāve, par kuru arī mums ir it kā viss absolūti skaidrs un zināms, taču, ka tas, kurš bija dzīves, ka to šķērso vairs nav dzīves un tā, mēs nonākam pie atskārsmes, ka taču fiziskā dzīvība nav vienīgā. Un, kas zina, varbūt nebūt ne pati augstākā esības forma. To mēs tik skaidri varam redzēt visīstākajā, vispabeigtākajā, vispatiesākajā cilvēkā vārdā Jēzus, šajā viņa augšām celšanās stāstā, kur viņš ir gan tas, kas viņš bija pirms, gan tas, kas viņš bija pēc šīs robežas. Adventa vaiks ir aicinājums sākt pārveidot visas robežas par līnijām. Nu, vai vismaz apzināties, kas ir tās robežas, kuras uztveram par tik pašsaprotamām, ka pat neuzdrošinamies tām iebilst un tikai turpinām tām pakļauties. Arī šai robežai starp dzīvu un nāvi, starp to, kas bija tad un ir tagad, un to, kas vēl tikai būs. Adventa aicinājums ir atvalst šīs cieši aizbūdētās durvis, un advents saka, klau, tur jau klauvē, laužiet viņas vaļā, un apjaust, ka viss, kas ir bijis, joprojām ir. Jā, daudz, kas ir taipus līnijas, neapšaubām. Taipus mūsu maņām, taipus mūsu pieskārieniem, taipus mūsu glāstiem. Bet mēs jau neesam tikai ķermeņi. Mūsu ķermeņi arī ir tikai viena, un varbūt nebūt ne pati svarīgākā mūsu esības daļa, varbūt vismazākā, kurai jāveltī milzīgi cieņu un vērtību, tieši tāpēc, ka vismazākā. Bet mēs taču varam pieskarties viens otram arī ar dvēselēm, varam arī pieskarties vēl dziļāk garu līmenī. Jo mūsos un mūsos katrā, taipus tam visam, kas ir mūsu mirstīgie ķermeņi, gaistošās atmiņas, personības, emocijas, domas un jūtas, taipus tam visam ir gars, centrs, kodols, un tur nevienam nekas nav miris un beidzies. Jo mēs katrs esam arī tas, kas paliek pēc tam, kad tas viss, kas ir mūsu ķermeņi, atmiņas, emocijas, domas un jūtas, nomirst un beidzas. Jo mūsu ķermeņi nomirst, arī tas vispārējais, ko mēs uzskatām tagad par sevi, taču mēs esam ne tikai tas, mēs esam arī Kristus es. Un kad nāve vairs nav robeža, bet tikai līnija, mēs piepeši sākam apjaust to paradoksu, kurš saka, ja tu mirsti, pirms tu mirsti, tu nemirsi, kad tu mirsi. Jā, mūsu katra vidū ir kāda miera vieta. Kā tāds klusums virpuļu viesuļu vidū ciklona centrā, līdz kurai netiek mūsu bailes, bēdas, nožēla, vainas, sajūtas, izmisums. Tur atrodas mājas mūsu dziļumos noenkurotajai ticībai, ka viss dzīvais ir mūžīgs, kā Dievs ir mūžīgs. Tā izjūta, ka mūsos katrā un arī mūsu bērnos ir kaut kas, kas nav pakļauts laikam un telpai. Un kad šī ticība, šī adventa ticība sāk apūdeņot mūsu domas, jūtas, emocijas, bēdas, izmisumu, tad mūsos parādās kāds spēks. Varbūt spīts, cerība, bet varbūt dziļš viedums par to, kas esam mēs, kas ir mūsu bērni, kas vispār tas viss ir, ko pieredzam, ko elpojam, tas, ka mēs esam. Mēs esam. Visi, kas bija, ir un būs. Tā ir tā
visa miesa. Tā ir tā, kas redzēs šo pestīšanu. Tā miesa, kas ir neaptvermi vairāk nekā tas, ko ar šo vārdu saprotam šobrīd. Visa miesa reiz redzēs to, kas nāk. Āmeni.